Šodien Ogres tehnikumā notiek viens no pieciem reģionālajiem semināriem par darba vidē balstītām mācībām. Un šie semināri notiek ar Eiropas Savienības Erasmus Plus programmas projektu atbalstu par darba vidē balstītām mācībām. Šodien šeit ir pulcējušies izglītības pārstāvi, darba devēju pārstāvi, pašvaldību pārstāvi, jo ministrija šī projekta ietvaros izstrādā tiesisko regulējumu, un mums ir ļoti būtiski uzklausīt dažādu mērķu grupu viedokli, lai mēs šos ministru kabineta noteikumus izstrādātu pēc iespējas kvalitatīvākus un noderīgākus visiem iesaistītajiem dalībniekiem. Pēcpusdienas pasākums ir saistīts ar ministrijas lomu dažādu inovatīvu jautājumu risināšanā, un pēcpusdienas pasākumā piedalīsies augsta līmeņa akademiskās vidas pārstāvji no Moldovas, Ukrainas un Baltkrievijas, kas iegūst pieredzi Latvijā, kā Latvijā organizē profesionālās izglītības un augstākās izglītības uzņēmēju sadarbību inovatīvu risinājumu meklējumos. Šo pasākumu Latvijas darbdēju konfederācija rīko sadarbībā ar Izglītības zinātnes ministriju. Un tas ir, lai skaidrotu un mēģinātu ieinteresēt gan profesionālās izglītības iestādes, gan arī uzņēmumus iesaistīties un īstenot darba vidē balstītās mācības. Jo darba vidē balstītas mācības tas ir kaut kas jauns Latvijas profesionālās izglītības sistēmā. Ideja ir, kad audzēkņi tiek vairāk un kvalitīvāk un pamatīgāk apmācīt tieši uzņēmumā īstenā darba vidē. Pēc individuālas programmas ar kvalificētiem darba vadītājiem, kas arī palīdz citādākā veidā sasniegt šo mācību rezultātu kvalifikāciju praktiskā veidā. Nevis tikai atrodoties skolas solā un varbūt iznojot praksi, bet arī reāli mācoties darba vidē. Un tāpēc arī ir izstrādāts priekšlikums jaunam regulējumam par darba vidē balstītām mācībām, un plānots arī Eiropas Savienības fondu atbalsts darba vidē balstītām mācībām, subsīdijas uzņēmumiem un atbalsts arī audzēkņiem, teiksim, nosaka transportu un kotvītnes un apdrošināšanu, kas ir tiešām ļoti atbalstāmi, lai veicinātu profesionālu izglītību un jauniešu piesaist profesionālu izglītībai. Un šajā seminārā mēs par šīm iespējām informēsim. Darba vidē balstītās mācības no uzņēmuma prasa daudz lielāku ieguldījumu nekā vienkārši prakses, jo uzņēmumam jāvelta daudz vairāk laika, ir jānodrošina iekārtas, ir jānodrošina darba vidē balstīt mācību vadītājs, kurš māca jaunieti savā uzņēmumā, un tas saistās, protams, ar ievērojumu lielākiem uzņēmuma izdevumiem, un tāpēc, lai šo mācību formu veicinātu, sākuma posmā arī Latvijas valsts piedāvā šīs Eiropas Savienības fondu subsīdijas atbalstu uzņēmumiem, lai mazinās šīs izmaksas. Šajos semināros uzņēmumi tiks aicināti arī atstāt savu kontaktu informāciju, izteikt ieinteresētību, iesaistīties projektā, un kad projekts tiks sagatavots, šobrīd vēl ir sagatavošanas posms un saskaņošanas posms, tad Latvijas darbdēju konfederācija informē šos uzņēmumus par brīdi, kad var sākt iesaistīties projektā un par nosacījumiem un piedāvā slēgt sadarības līgumu. Bet, protams, uzņēmumi, kam nebija iespēja piesaistīties šajos semināros, viņi var vērsties pie Latvijas darbdēju konfederācijas un atsākt savu kontaktu informāciju.